esat sveicināti. Mans vārds ir Ivars Ījaps, un man šodien ir tas gods vadīt šo diskusiju. Es ceru, ka mēs esam labi redzami un dzirdami arī internetu tiešraidē. Šodien mums Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē ir paredzēta diskusija par e-satura, latviskā e-satura pieejamību un attīstību Latvijā mūsdienās. Un šīs diskusijas rīkotāji, proti Latvijas Universitātes bibliotēka un Latvijas Universitātes informācijas un bibliotēka studiju nodaļa, priecājās jūs sveikt šodien šajā pasākumā, un es būšu tas, kas moderēs šo diskusiju, bet līdz ar to tad mēs arī sākam aicinot šeit pa vienam uz podijuma, kā sadzīt, jāsaka, mūsu šīs dienas diskusijas dalībniekus, un acīm redzot tad tajā kārtībā, kādā, nu, tā teikt, jūs saucat, jūs arī šeit esat laipni aicināti priekšā, tas ir pēc manas saraksta, tā ir V. Kilblok, kā apgāda Zvaigznes ABC vadītāji, arī no apgādes Zvaigznes ABC tehniskais direktors Māris Polkmans. Interaktīvo mācību līdzekļu nodaļas vadītāja Sintija Buhanovska, lūdzu. Un pēc tam jau cilvēki, kas nepārstāv vairāk apgādes Zvaigznes ABC, tas ir ideja fórum e-bibliotēkas vadītājs Edmunds Vanāks, lūdzu. Viestars Zanders, šīs mājas iemītnieks, informācijas un bibliotēkas studiju nodaļas profesors. Ulds Zariņš no Latvijas Nacionālās bibliotēkas. Digitālās attīstības departamenta vadītājs. Jānis Kreitsbergs, kurš ir visciešākā veidā iesaistīts šī pasākuma organizēšanā, Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes bibliotēkas vadītājs. Lūdzu, Kristofers Rībers ir starp mums. Man kaut kas teica, ka viņš vēl nav, bet cerēsim, ka viņš varbūt pagodinās mūs ar savu ierašanos un, kā saka, pēdējais pēc kārtības, bet ne pēdējais pēc svarīguma, Valdis Mazulis, Latvijas Universitātes akadēmiskās bibliotēkas direktora vietnieks digitalizācijas jautājumos. Lūdzu, ieņemiet savas vietas. Un iesākumam, tad, kā jau tas parasti ir pieņemts šādās diskusijās, te ir, tas, es ceru, ka tas mikrofons strādā, viņš ir jālaiž apkārt, lai mūs var dzirdēt internetā. Mūs var dzirdēt arī caur šo droši vien, vai ne? Nu, tad ieskrējienam 3 minūtes laika katram, lai jūs gluži vienkārši, tikai latviskais e-saturs, bet legālais latviskais e-saturs attiecībā uz viņa nu, pieejamību, plašumu un, nu, kā lai to saka, izmantojamību. Sāksim vienkārši rindas kārtībā no šī te gala. Latviskais e-saturs manā izpratnē pirmkārt saistās ar manu darbu. Darbs ir saistīts ar Latvijas Universitātes akadēmisko biblioteku. Tie ir digitālie projekti, bibliotekas fonda saglabāšanā un pieejamībā. Un lielais projekts, kas šobrīd top, tā ir Latvijas Nacionālā digitālā biblioteka, kuru organizē Latvijas Nacionālā biblioteka. Tāds ir mans darba uzdevums un tas ir mana šobrīd aktualitāte latviskā e-satura. Protams, latviskais e-saturs man ir masu mediju. Paldies. Vienā vārdā droši vien jāsaka nabadzīgs. Ceram pavisam drīz māja otrajā pusē sniegt pamatīgu pienesumu, nu, noslēdzot mūsu ERAF projektu digitālās bibliotekas attīstību otrā kārta un padarīt vairāk vai mazāk pieejamas gandrīz 4 miljonus lapušu, no kuriem apmēram 1,5 miljonus ir grāmatas, pārējais ir periodika. Tiesa gan tikai neliela šī te satura daļa būs pieejama publiski visiem brīvi internetā, lielākā daļa no tā būs pieejama biblioteku telpās, bet nu, vismaz būs kaut kāds pienesums no biblioteku puses, no izdevēju puses, droši vien ļausiem pašiem izdevējiem komentēt. Nu jā, manuprāt, tas e-saturs latviskais šobrīd ir droši vien nabadzīgs. Nu, viņa nav vai arī ļoti maz. Nu, ja mēs varam teikt, ka tas, ko saražo mediju, tas ir tas e-saturs, bet tiez vai. Jā, droši vien tas, ko ir iesākusi Nacionāla biblioteka un turpinās, tas veidos kaut kādu nozīmīgu daļu. Un tad, ja sasparosies izdevēji un
sāks apgūt jaunu telpu, ko sauc par internetu. Nu, Latvijas universitātes bibliotekā e-saturs galvenokārt saistās ar Latvijas universitātē radītajām publikācijām, pētījumiem, kas pamatā pēdējos gados aizvien vairāk to tikai e-formātā un gandrīz vai pa izņēmumu kļūst iespēja izdot arī šos te pētījumus un darbus piedošanu papīra formā. Tas būtu no tāda profesionālā viedokļa, nu no personīgā viedokļa arī kā e-grāmatas lietotājiem. Nu ar to latvisko saturu ir tā kā ir. Tas ir tāds vairāk pārslēgšanās uz anglisko un krievisko saturu, diemžēl. Ja ielūkojās tīmekļu vietnē Letonika LV, tad tur pārsvarā mēs tad redzam arī Litauras kanonā iekļautos darbus, bet no to ir samērā maz, kā jūs zināt, tie ir 13 autori plus vēl Mīlenbacha, Latviešu lodas varnīca. Un tad, nu, protams, varētu jautāt, cik tie ir reprezentējoši visu mūsu latviešu rakstniecību un kāpēc mēs to neredzam kaut jau no pēckara autoriem Belu vai Čaklo. Un cits autors, bet, nu, ja mēs skatāmies uz grāmatniecību tādā plašākā tvērumā, ne tikai kā daļtūra un lasām vielu, tad jau kolēģi pieminētie universitātes raksti pēdējos gados, jau nevienu gadu elektroniskā formātā un tāpatās arī digitālā bibliotēka. Šis projekts, jo, nu, manuprāt, tā pārlieku kreņķēties nav iemeslu, jo, ja pat ir rakstniecībā dažādi iemesli dēļ, subjektīvi vai valsts attieksmes dēļ, nepieteikumā finansējuma dēļ kāds apsīkums, tad, nu, atliek tomēr ilūkoties kādās citos resursos krātuvītēs, un tad mēs redzam, ka ir bagātīgi jau preses, vēsturisko izdevumu krājumu digitalizēt un vismaz pētniekiem un tādiem nopietnākiem interesētiem ir ko darīt arī šobrīd un atliek tikai cerēt un strādāt uz priekšu tālāk. Tā kā apgādes zvaigzne ABC ar e-satura komerciālu jau tirdzniecību nodarbojās divus gadus, tad man tā kā tehniskajam speciālistam ir vairāk uzkrājusies pieredze tieši saskarē ar e-satura lasītājiem. Un man pat liekas, ka tā ir lielāka problēma nekā šī e-satura sagatavošana, nekā, teiksim, autortiesību sagatavošana un tas viss lielais darbs, kas ir apkārt tai grāmatai, lai viņa elektroniskā veidā kļūtu pieejama, jo cilvēki nav īsti gatavi skatīties, kad ir kaut kas varbūt specifiski jādara, kā kurā gadījumā, lai pie tā satura tiktu. Un nu, visi tā teikt grib lietot aptuveni tā, kā tas notiek Amazonā, ka tas ir viens klikšķis un tas ir. Tā kā tā uz doto brīdi pat ir tāda grūtība arī lasītāja izglītošana lietot šo e-saturu. Un varbūt, ka tur varētu palīdzēt savā ziņā arī, teiksim, augstskolas. Ja augstskolas vairāk izmantot elektroniskus materiālus, bet augstskolām, cik es zinu, tad nepietiek vienkārši ar elektroniskām grāmatām, kuras var lasīt, bet ir vajadzīga vide, kur strādāt ar šīm grāmatām. Nu jā, skolēģis jau teica, ka elektroniskās grāmatas mēs gatavojam. Mums nav pretī šo grāmatu lietošanas prakses Latvijā. Nav arī samaksas par šīm grāmatām, īpaši tas attiecās uz bibliotēkām. Bet mēs jau diskusijā vēl runāsim par visiem droši vien juridiskajiem un tehniskajiem aspektiem, kas ir tie problēma jautājumi. Tā kā grāmatas ir, tās top. Savukārt, mācību literatūras sakarā var runāt par diviem jautājumiem. Pirmkārt, ir e-saturs, varam, gan mēs apgādes vaigzinā ABC, varam nodrošināt e-grāmatas, piemēram, bioloģija vidusskolai, visas grāmatas ir pieejamas e-formātā, taču šeit ir jautājums, cik skolēni un skolotāji ir gatavi izmantot tehnoloģijas, un vai skolotājs atļaus savā klasē, pieļaus situāciju, ka skolēns izņem mobilo telefonu, piemēram, šo grāmatu šķirsta, skatās, lasa mobilajā telefonā. Par to mēs esam pārliecinājušies vadot semināru skolotājiem.
Esmu Kristofers Rībers no Stokholmas ekonomikas augstskolas šeit Rīgā, un tagad mums ir pārbauda laiks ar divas e-grāmatas platformas, EBSCO un arī eBrary, un mūsu jautājums ir laikam, kādas grāmatas mēs varam lasīt šitas platformas, un ja šitas grāmatas būs labi mūsu fakultātei un studentiem. Un kā mēs varam lietot grāmatas, kas fakultāti gribu un kas studentiem gribu. Kāda tas īsti ir šobrīd? Vai e-grāmatas latviešu valodā varētu kļūt par daudz maz adekvātu biznesu? Vai tā ir vienmēr, nu, kā lai to saka, vai tas ir tomēr tāds tāls nākotnes jautājums, ko jūs darat vienkārši investējot kaut kādā tālākā perspektīvā? Tā pastāv šobrīd divi modeļi, par kuriem mēs esam jau diskutējuši ar ieinteresētiem cilvēkiem. Viens tiek minēts Igaunijas modelis, kā elektronisko grāmatu lieto un izsniedz tāpat kā parasto grāmatu. Tas ir tik, cik eksemplārus nopērk, tik izsniedz tajā brīdī, kad tā ir izsniegta, to neviens nevar dabūt. Kamēr tā atbrīvojas. Ja? Tas acīm redzami ļauj rīkoties esošās likumdošanas un visu normatīvo regulējumu ietvaros. Bet otrs, kas būtu loģiski elektroniskajām grāmatām un elektroniskajai videi, ka ja šī grāmata elektroniski ir, nekādu pieejas ierobežojumu nav. Tas nozīmē, ka ja tā grāmata ir, tad to var saņemt neierobežots skaits cilvēku, lasīt jebkurā diennakts laikā, bet ir jābūt pretī likumdošanā nostiprinātām modelim, kas garantē to, ka izdevējs un autors saņem atlīdzību. Skandināvijā, tātad par grāmatas izsniegumu, jūs varat saņemt uz savu lasītāju grāmatu, mēnesi to lietot, un tas maksā bibliotēkai, kuru finansē, tātad vai nu tā ir pašvaldība vai valsts, 2 eiro, kas nonāk pie izdevēja. Tātad tas ir finansu aprite, saprātīgs modelis, kā visi bez ierobežojuma lastē pašā laikā grāmatniecības nozara un autori netiek izputināti, viņi var, ir ieinteresēti vēl vairāk piedāvāt saturu. Tātad kamēr pretī arī Latvijā nav šāda skaidra modeļa, kas tad šeit būs, izdevēji ir maigi teikt satraukti. Jo mēs esam, piemēram, šobrīd iestrēguši arī ar atvērto likumu par obligāto eksemplāru, kur bija un ir paredzēts, ka izdevniecības nodod glabāšanā grāmatu PDF failus. Pastāvot pilnīgai neizpratnē par to, kā elektroniskās grāmatas tiks lietotas un kāda būs atlīdzība. Izdevēji ir vienkārši satracināti ar šādu iespēju, ka no viņiem var prasīt atdot grāmatas PDF failus. Jo izpratne ir apmēram tāda. Man zvana žurnālists un saka, vai jūs, ko jūs sakat par to, ka turpmāk visas grāmatas elektroniski skolās būs par brīvu? To nu pat pateica izglītības ministrs. Es saku lieliski. Jūs varat tās nopirkt. Nē, jūs mani nesapratāt. Grāmatas būs par brīvu un vecākiem vairs nevajadzēs pirkt. Es saku lieliski. Mēs viņus varam pārdot. Iestājās klusums. Ja? Es saku, nu, ir autortiesības, ir mūsu tiesības, mums šīs grāmatas ir, ar mums neviens nav runājis. Neviens nav teicis, mēs gribam pirkt. Ir atsevišķas bibliotēkas, kuras patiešām ir nākušas un interesējušās, kādā veidā varētu izmantot to platformu, ko lietojam šobrīd mēs, un kā var iegūt grāmatas. Tātad tās varētu būt tādas individuāli izmēģinājumi, bet tas tad noteikti saistās ar ierobežojumiem, tas nav tas brīvais modelis, kā es te stāstu, bet arī tā tad ir šī viena platforma. Šobrīd, kā jūs zinat, Apple ir lielas prāvas, ja, par aģentūras modeli,
Mēs esam tai stāvoklī, ka mums būtu jāuzliek liktenīgais paraksts un visas grāmatas mūsējās ir tātad uz Apple visiem lasītājiem, bet es domāju, ka konkurences padomu to vien varētu gaidīt, lai pasludinātu, ka mēs esam milzīgā sazvērstībā ar Apple un diktējam, ja nosakām cenas. Otrs ir Amazon. Amazon neņem neko latviski šobrīd. Ja? Tātad man arī ir Kindle, es varu lasīt tikai angliski. Nu, tāda ir tā reālā situācija šobrīd. Tur vajadzētu, lai izglītības ministrija, kultūras ministrija, attiecīgas, nezinu, kas šobrīd ar e-lietām nodarbojas, bet būtu nopietni jāizstrādā stratēģija, likums vai kāds cits normatīvs regulējums, kas notiek ar e-grāmatu tad, kad tā ir publicēta un nonāk bibliotekā. Un galvēr to saka, ar ievērojumu kompetences līmeni izteicāties par šo jautājumu, bet kā tad ir īsti, nu, mēs esam pieraduši, teiksim, no mūsu paudzes un manas paudzes un vecāku jaudzes ir pieraduši pie bibliotekas kā pie vietas, kur iet, kur uzturā zinām laiku, un tas ir, tā teikt, savu veidu procesu, vai bibliotekai kaut kādā sirds nostūrī nav tāda baža, ka viņi varētu, ja reiz viss būs digitalizēts, ja reiz viss būs pieejams, Vai nav tas, ka tā sajūta, ka vienkārši jūsu profesija, nu, ja nevarētu izzust, tad vienā gadījumā varētu diezgan būtiski mainīties, vai ne? Es esmu dzirdējis, ka daudzās jau, piemēram, kongresa bibliotekā Vašingtonā, ka tur cilvēku, kas, nu, kā lai to saka, uz vietas patērē produktu, tur samērā maz, ka tur nu, pietiekoši daudz, kas jau ir pieejams digitāli. Tad kā viss šis te pasākums ietekmē jūsu profesiju, tātad dažos vārdos, un bibliotekas kā tāds loma? Labi, jā, man ir mikrofons rokā. Žāk, tur nebija mums vakar bija lieliska diskusija par šo pašu tematu. Nonācām pie fantastiska secinājuma, ka bibliotekas un bibliotekāri nav apdraudēti, jo biblioteka nekurā gadījumā nav traktējama kā fiziska ēka vai kā grāmatu izsniegšanas punkts, bet biblioteka ir funkcija, kas pilda to tiltu funkciju starp sabiedrību un zināšanām. Un skaidrs, ka tie abi divi punkti pašlaik pārvietojās, visdoties strauji, gan tas, kādā veidā eksistē un ir pieejams zināšanas, gan tas, ko sagaida sabiedrība, un bibliotekai ir vienkārši jākustās līdzi, bet tā funkcija nekur nepazudīs, un ir daudz vīzijas par to, ka biblioteka var tikpat labi metamorfožu rezultātā kļūt par publisku parku, piemēram, vai viņi var eksistēt tikai un vienīgi virtuāli, bet tajā pašā laikā pildīt šo te funkciju, tā kā tā funkcija kā tāda nepazudīs, jo tā vajadzība sakārtot visnotai haotiskos informācijas džungļus un padarīt viņus tā kā sakārtot pieejamus un jēgpilnus, viņa tā kā nekur nezudīs. Dažiem kāds kolēģis vēl grib piebilst. Kā ir ar bibliotekāru pāriešanu un biblioteku pāriešanu vismaz pat daļai virtuālajā pasaulē? Nu, skaidrs ir jūtama tendence no lietotājiem, un es varbūt vairāk varu runāt šeit par fakultātes biblioteku, kurā studenti pārsvarā ir gados jauni cilvēki, kur aktīvi lieto jaunās tehnoloģijas, ka viņiem ir tā vēlme nu, pēc iespējas visu kaut kur paņemt vieglāk līdzi, nu, lai viss jau būtu tāds... Nu, kā jau mēs teicām, ar vienu klikšķi kaut kur ielādējams, paņemams, nosūtāms, tas tā ir tāda problēma. Bet, nu, bet tas atkal ir tikai dabiski. Es varbūt šodien arī, tā kā mums šeit no e-grāmatu lietotājiem, varbūt te vairāk bibliotekas izdevēji, es arī pa vidu esot, nu, arī lietojot to pašu Amazon Kindle, nu, man liekas, tas ļoti... Labs piemērs, kā var padarīt šo e-grāmatu iegādes un lietošanas procesu ļoti ērtu, vienkāršu un tāpat laikā arī legālu. Ja? Un es domāju, ka būtu gana daudz cilvēki, kuri būtu arī gatavi samaksāt to naudu. Es esmu dzirdējis viedokli, ja būs elektroniski, tad kurš tad gribēs maksāt par to? Nu, es, protams, saprotu, ka būtu arī tādi cilvēki, bet arī nu, cilvēki, kuri grib vēlās būt labi un likumīgi, un ja viņiem tiešām tāda iespēja dod, tad tas strādāt. Skaidrs, mēs nevaram salīdzināt
mūsu pašreizējā situācija ar Amazon, kur ir vienkārši nu, gigantiski finanšu līdzekļi un iespējas, un tā arī citu valsts un citu likumdošanu, bet nu, tā tas ir. Došu vārdu Kristoferam, viņš varētu no abām pusēm, gan no bibliotekāra, gan no bijušā Amazon darbinieka viedokļa. Tieši tā, un tur varbūt arī vēl varētu nu, braugoties no tās starptautiskās pieredzes. Kas ir tās lietas, kas liekas, kas Latvijai būtu vajadzīgas šobrīd visā šajā lietā? Īpaši, kas attiecās specifiski nevis uz to, ka mēs visi lietojam Amazon produktus, bet tieši attiecībā uz latvisko, latviešu valodas saturu. Nu, par Amazon es nezinu, es nestrādu par Amazon vēl, bet es domāju, ļoti, ļoti svarīgi ir šīta lektoras būs vēl un vēl lētāk. Un, nu jā, tagad varbūt šogad mēs varam sasiet ļoti daudz studenti nevaru nopērkt, bet es domāju, varbūt divi gadi pēc tam šis būs varbūt, es nezinu, 40 lātus. 50 lātus, un mēs varam pārdunāt par nākotnē, un es domāju, ka, nu jā, mūža skola, piemēram, es domāju, bibliotekā apmēram tagad 60% studenti ir kaut kāda lektora, vai Apple, vai Amazon, es nezinu, un, nu jā, es domāju, tas ir tikai mana doma, bet es domāju, pēc 4 gadiem visi studenti būs. Te vēl tika pieminēta tāda, manuprāt, visnotaļ svarīga tēma attiecībā uz šo izglītošanu. Proti, tajā ziņā, lai gluži vienkārši parādītu cilvēkiem, kā tas strādā, lai nu, gal galā kādreiz viņš var, mēs varam nonākt pie tādas situācijas, ka, nu, piemēram, latviešu literatūra, kā lai to saka, neatīstās pietiekoši labi un pietiekoši ātri, tieši tādēļ kaut kādas tehnoloģiskas plaisas vai ne, kurai netiek pārzinām daļa Latvijas sabiedrības un nespēja piekļūt tam produktam, kas viņiem būtu. Tad lūk, jautājums saistībā ar šo te izglītošanu. Liekas, ka tas ir nepieciešams kaut kā organizēti to darīt, vai ka tā būtu tā lieta, kas notiek pati no sevis tajā ziņā, ka nu, visi jaunā paaudze jau mūsdienās lieto visu, ko uz nebēdu, vai tomēr ir nepieciešams kaut kāds, teiksim, specifisks iemaņas, kas būtu jātrenē cilvēku? Lieta notiek pati no sevis, un tiešām tā arī ir tiem jaunākie apgūst, bet no tiem e-grāmatu pircējiem, ar ko es kontaktējos, ir arī tādi, kas ir pensionāri, un vienalga tiek pie tās e-grāmatas un lasa elektroniski, tā kā nav gluži tā, ka tikai jaunieši. Tā kā cilvēki, kam ir interese un kam ir vajadzība, un kas tur redz to ērtumu, tad viņi to dara. Izglītošanas ziņā varbūt tieši arī biblioteka, tad ir tā vieta, kur teiksim, ja lieto vairāk vai mazāk vienādas tehnoloģijas, tad tie cilvēki iemācīsies to darīt. Viņiem nav jāriskē ar savu naudu, teiksim, atsevišķās valstīs arī lasītājus ir iespējams bibliotekā paņemt lasīšanu uz mājām, tā kā tas arī varētu jau automātiski izglītot tos cilvēkus, kā to lietot un kas tas tāds ir, un tas man patīk vai nepatīk, tas ir ērti vai nav ērti, jo nu, te jau gan tie viedokļi dalās par to, kura grāmata labāka elektroniska vai drukāta. Tieši tā. Es vēl gribu papildināt, ka tieši, kas attiecās uz izglītības skolās, ka šeit jau nekas nenotiek, ja nav Eiropas finansējuma jeb kaut kāda programma. Un mani kolēģi, kas šobrīd ir radījuši elektroniskās interaktīvās interaktīvos mācību līdzekļus, ir mācību grāmatas, jauni cilvēki, to vien dara, viņi vairs nestrādā zvaigznē, bet viņi ir visu laiku skolās un rāda skolotājiem un ne tikai to tīri tehnisko, nu, ko tur var darīt tajā grāmatā, bet viņi vispār stāsta par to, kā tehnoloģijas var izmantot mācību procesā, un es gribētu, ja ir laiks, kas Sintī Buhanovska, nu, kaut vienu piemēru min, jo viņai ir fantastiski piemēri, ko, un skolotāji saka, nu, tur taču ir vajadzīgs, tad ir kursi vai mācību līdzeklis pilnīgi, ko ar, var darīt ar tehnoloģijām. Sāksim ar to vispār, kā mūsdienu skolēns un arī students, jūs visi esat digitālie pilsoņi, jūs esat dzimuši ar tehnoloģijām, jo šūpuli. Mēs
kuriem ir pāri tiem 25, mēs esam visi digitāli imigranti un viss, kas ir saistīts ar tehnoloģijām, vai tā būtu lasītāja lietošana vai jebkuras datorprogrammas lietošana, tā mums ir kā jauna svešvaloda, kur mēs apgūstam pamazām un, protams, ka mēs baidāmies kļūdīties. Un tieši tas pats ir, kad mēs strādājam ar skolotājiem semināros, kad mēs runājam, vai jūs ļaujat izmantot skolēniem mobilos telefonus stundu laikā, mēs lūdzam pacelt roku. Kā tas ir skolas noteikumos ierakstīts, ka mobilos telefons nedrīkst izmantot stundu laikā. Mēs sakam, bet ir tik daudz fantastiskas iespējas, kā izmantot tehnoloģijas, kas ir mums visriņķī visapkārt ikdienas mācību procesā. Mēs stāstam, ka jūs varat iziet ārā koku lapas nobildēt un veidot virtuālo herbāriju. Un jūs varat atgriezties klasē, un šis ir piemērs, kā tehnoloģijas var atgriezt skolēnus pie drukātās literatūras, jo var doties uz biblioteku, skatīties enciklopēdijās, pētīt šīs te nobildētās koku lapas un veidot projektus, iesaistīt citus mācību priekšmetus, sasaist, veidot, tā kā iespējas ir visdažādākās, bet galvenais, ko es gribētu uzsvērt, ka ar skolēniem viss ir kārtībā. Skolēni gluži intuitīvi visu apgūst. Ir jāstrādā ar vecāko paudzi un ir jāstāsta, ka tehnoloģijas pašas par sevi nav nedz labas, nedz sliktas. Ir vienkārši jāzina, kā mērtiecīgi tehnoloģijas izmantot. Un tieši tāpat ir arī ar e-grāmatām, es jau sākumā teicu, ja mēs pajautātu skolotājiem, lūk, ir e-grāmata. Jūs ļausiet saviem skolēniem ņemt ārā planšeti, jūs ļausiet viņiem jau lasīt no šī te... No šīs te ierīces? Nē. Visdrīzāk atbilde būs nē. Vai arī otra galējība? Tātad tikai elektroniski. Utrehtē ir, Holandē ir institūts, kas pēta visas mācību metodes un mācību grāmatu, saturu, metodiku, un tur ir viennozīmīgi konstatēts un tiek rekomendēts nekādā gadījumā neatteikties ne no viena mācību instrumenta. Tātad ir grāmata, kas ar savām prasībām ir veidota, lai skolēns varētu apgūt, un līdzās ir elektroniskie līdzekļi. Un tātad tieši šī sasaiste, kā strādāt ar vienu mācību materiālu un ar otru, ir tā būtiskākā. Es vispār esmu sajūsmā, ka ir šāda te diskusija. Paldies iniciatoriem, jo šīs lietas absolūti nav diskutētas un ir pilnīgi galēji un jāsaka tādi, nu, tumsonīgi uzskati šajā jomā. Vēl viena lieta, kas jau ieskanējās, un es pieņemu, par ko būtu vērts parunāt, ir joprojām tomēr šie e-satura juridiskie aspekti. Un te man tomēr gribētos, izmantojot Edmundu Vanagu klātbūtni, pakomentēt, nu, kas ir mainījies pēdējā laikā. Galu galā mēs atceramies, ka Ideja foruma bibliotēkā par šo te tēmu iznāca diezgan iesaistīties. Ne? Smags jautājums. Mainījies droši vien nav nekas, un man tā negribētos tagad izķidāt kriminālu procesu nianses, pirms nav notiesājušas spriedumus, bet es varu piekrist tiem izdevējiem, kas saka, tā telpa ir jāsakārto, jo skaidrs, kamēr šī latviskā tekstu korpusa telpa nebūs pietiekami kritiski liela, par viņu nebūs interesi, bet lai viņa būtu kritiski liela, Tur ir jāsanāk kopā vairākām pusēm, gan izdevējiem, gan autoriem, gan lasītājiem un valstī. Un daži vien jāizdomā, kurš par ko maksā, kurš lieto un kā lieto. Un, manuprāt, latviskajam saturam būtu lasītājiem, vismaz studentiem, skolniekiem jābūt pieejamiem bez maksas. Un par to būtu jāmaksā pašvaldībai un valstī, jo tas galvā ir tā kā, nu, manuprāt, sabiedrības labā. Man gribētu uz vēl viesaram Sanderam pavaicāt, kā tad ir īsti, no, piemēram, ja mēs runājam specifiski par latvisko e-saturu telpu, tad, ja mēs ieejam Rīgas kādā grāmatnīcā, Zvaigznes vai Rozes vai kaut kādā citā, tad mēs redzam, ka īstenībā, nu, tur ir viena proporcija latviešu grāmatām un viena proporcija, tomēr, vai ne, angļu drusciņi, kaut kas vācu, krievu un tā tālāk. Tā interneta telpa, protams, ir pavisam citādākā veidā organizēta šajā tā izpratnē. Kur ir tās, teiksim, tas digitalizācijas un tā virzīšanās šajā, nu, tā teikt, tomēr ļoti brīvi pieejamo grāmatu virzienā? Kāds ir tas potenciālais
ietek, potenciālā ietekme uz latvisko kultūru telpu un uz latviešu valodas vispār tādu izmantojamību tādā, nu, literatūras un zinātnes jomā? Jā, nu, protams, es varētu teikt paldies par jautājumu, bet, nu, tas ir tik komplicēts, ka, kas saka, tikai pūst. Godīgi sakot, es tā nedomāju, ka mēs jau tik plūstoši jau pāriesim uz šo tēmu. Man drīzāk bija vēlēšanās izmantojot to, ka blakus ir izdevēji kompetenti un ražīgi. Un to, ka tomēr ir pagājuši pāris gadi, kopš Zvaigznē ABC ir tāda jau bagātīga pieredze. Pajautāt, kā piemēram, nu, līdzās pastāv vien un tie paši teksti tradicionālā un e-grāmatas formātā. Ja? Nu, kā tā ir pēc konkrēti, ir gan pērnizdotais Ķezbergs dzējas krājums, gan Vilkačs Mantinieca, nu, tāda vismaz latviešu filologiem klasiski pazīstama darbi. Kāda ir jūsu vērojuma un pieredze? Vai tas ir tā ļoti drosmīgi šauts, bet mērķī vai nedaudz garām? Uz elektronisko saturu mēs pašlaik raugāmies tā, ka mēs strādājam un mēs nerēķināmies, ko tas maksā, jo lasītāji joprojām kā nesēju viennozīmīgi atzīst papīra grāmatu. Pasūtījumi nāk, ir no ārzemēm, un ja ņem dinamiku procentos, tad tā kā mēs sākām ar vienu grāmatu, tad mēs varam saukt ar vairākām nulēm procentus, bet absolūtos skaitļos šis apjoms, ko pārdod elektroniski, ir salīdzinoši neliels. Un lai cik mēs ļoti gribētu izvairīties no jautājuma par pirātismu, tad pastāvošajā Latvijas unikālajā situācijā, kad ir attiecīgi ļaudis nu, pasludinājuši, ka Latvija būs lielākā, pirmā, tā teikt, lielākā valsts, kur grāmatas pirātiski būs par brīvu, šobrīd mēs tiešām latviskajā saturā svītrojam laukā visas nopietnās zinātniskās grāmatas pavisam Nesen pie manīm sēdējuši Vajevs, un viņš patiešām slaudzīs sviedrus, un uz kakla viņam bija sarkani pleķi, kad no visa tā saraksta, ko viņš uzskatīja, kas ir jāizdod gan latviešu darbi, gan tulkojumi, es viņam ierosināju sastādīt vienīgi aforismu krājumus, jo jebkura nopietna grāmata, arī sabiedriskajās zinātnēs, mēs šeit sēžam arī tādās telpās, šobrīd nevar iznākt, jo tā tūlīt to tiek piratizēta, un tāpēc, ja autors ir ar mieru pavēlti pats tulkot, tulkotājs ir ar mieru tulkot, vai autors ir ar mieru, tad viņi to var ievietot elektroniski brīvi, bet kamēr šis jautājums Latvijā nebūs sakārtots, kamēr nebūs divas krimināla lietas pabeigtas, zinātnē nekas vairāk nenotiks. Par atbildi, bet fedis jautājums paliek par to pašu Elis Ķezbergu. Pat ja mēs ticam, es neesmu uzsēdies, ja? Bet pat ja mēs ticam mītam, ka Latviju tauta ir dzējas mīļotāji, nu, būsim reālisti. Es domāju, ka vairāk publiskā telpā viņi pagājušā gadā izskanēja ar to faktu, ka viņi sasniegusi 100 gadu vecumu, ja? un protams, vecākas paudzes ir ar kaut kādām noteiktām asociācijām un tā, bet ja domā par šī paša krājuma e-versiju, kas tad vairāk varētu interesēt jauno paaudzi, kādi ir rezultāti vai vērojumi? Viennozīmīgi tā ir drukāta dzēja grāmatas formātā. Elektroniski, redziet, arī ir jāpērk, un ja cilvēks šobrīd Latvijā maksā, viņš grib šo priekšmetu. Un tad, kad mēs radījām interaktīvās mācību grāmatas, mēs diskutējām par to, kā tās pārdot un radīt, un bija šis arguments, ir jātaisa CD diski, jo skolu direktori nebūs ar mieru maksāt par kaut ko, kas ir gaisā, viņiem vajaga priekšmetu, ko parādīt arī inspekcijai, ka viņi to ir nopirkuši, un te tas ir. Tikai tagad mēs tātad domājam par to, ka mēs paralēli liksim to tātad pieejam tīklā, bet pirmais ir šis fiziskais priekšmets. Un tā ar dzēju. Bet tas jau obligāti, tas es pieņemu, ka ir kaut kādā ziņā
nu, iespējams, cilvēku pašu izvēles jautājums, vai ne, no gal galā, vai viņš grib to. Un, diezin, vai mēs kaut kad varētu tiešām cerēt vai domāt pārskatāmā nākotnē, vai iedomāties, ka drukātās grāmatas varētu vispār mūs pamest, vai ne? Cilvēki dzēju noteikti, ka varētu ļaudis tomēr ilgu laiku vēl pirkt, tomēr nevis kaut kādā faila formātā, bet kā tiešām smazu smuku tā teikt grāmateņu, kuru nolikt mīļi pie uz rakstām galda, vai ne? Turklāt jāsaka, ka paši rakstnieki un dzējnieki ambīcija arī redzēt to visu grāmatas formātā. Mēs šobrīd piedāvājam tādas šaurākas specializētas lietas vai kaut kādas atmiņas mākslinieku publicēt elektroniski tās nelaimīgās sejas, ko mēs pretī redzam. Tad no, cik var nobrast no jūsu sacītā, tad no rakstnieku puses tāda nu, interese par to elektronisko formātu nav diez ko liela. Tikai kā papildus, nu, aha, ok, jā. Es atvainojos, es tieši pat dzēju gribēju papildināt, ka viens no pirmajiem, kas piekrita daļdarbu, kas tā kā pa lielākai daļai dzējas formā, bija Bojāra Zinčūra, izdot elektroniskā veidā, tad tā kā mēs viņu sagatavojām tādā formātā, kā darētu Kindle, tad mēs sapratām, ka to es nevar lasīt. Jo beigās mēs to grāmatu sagatavojām kā PDF lapu pret lapu, jo nu, arī tam pieraksta veidam, tas, kā tas veido to lasīšanu, tam tomēr ir svars. Tas veido tās atstarpes starp vārdiem, starp pantiem, un tā, ka tas viss sašļūts kopā, un lasītājs nosaka, tas verķītis nosaka, kā tu to redzēsi, tad tur jau vairs nav dzējas, tur ir burtu kopojums tikai, un tā bija mūsu pirmā tāda bēdīgā pieredze, mēs gan tam tikām pāri. Jā, ir pat lasīts tāds stāsts, ka īstenībā, nu, tas elektroniskais formāts rada kaut kādu nestabilitātes sajūtu cilvēkos, jo liekas, ka tur kaut kas varētu, nu, kā, nu, kaut ko var nodzēst, kaut ko pierakstīt klāt. Bet ja tu esi, piemēram, sēži tā gadā nopircis uz kraujas rudzu laukā, vai ne, un nolicis plauktā, tad viņš būs tev vienmēr tieši tāds, kāds viņš ir vienmēr bijis. Zanderkungs iesāka, manuprāt, ir labi būt tradīcija proti savstarpējo jautājumu uzdošanu, vai kāds no klātesošiem negrib citam panelistam uzdot jautājumus vai kaut ko pakomentēt par to, kas tika teikts, pirms mēs pārējām pie atvērtāka diskusijas formāta. Te mēs varam redzēt, paralēli norisinās Twitterī, diskusiju par nu, potenciāliem apspriežamiem jautājumiem, piemēram, Dace Ūdri, kas vaicā, kādēļ gan e-grāmatas būtu jāsaist ar kādu konkrētu platformu, ir jābūt elastīgiem. Kāds grib izteikties par dažādām pieejamām platformām? Nu, runājot par platformām, tas varbūt tiešām jautājums vietā būtu, jo man arī nedaudz mulsina tā nu, jūs jau minējat piemēru, teiksim, par to, ka jāierakst kompakt diskā, un tikai tad tas būs kaut kas tāds, ko var parādīt inspektoram. Nu, tā varbūt tā izpratne par to, kā tā informācija tagad ir kļuvusi tāda ļoti plūstoša, gaistoša, viegli pārnesam no vienu uz otru. Man arī liekas, kā e-grāmatas aktīvam lasītājam, es domāju, paša rīka lietotājam, nu, tā jocīgi, ka, teiksim, mēs kaut ko datora ekrānā, tas ir ok, legāli, bet tāpat laikā, teiksim, tādā ekrānā vai nu, telefonā, kurā, piņusim, tur ir Androidā uzlikt arī Amazons vai kaut kāds lasītājs, tas jau ir kaut kur pārnests, kaut kas ir pārkopēts, nu, sanāk, mums tā aste velkās līdzi, lai mēs būtu piesieti kaut kādam konkrētam dzelzim, nu, tādā izpratnē. Atkal šeit minēšu to pašu Amazonu, arī jūs teikto to, ka nu, ir grāmata, ko var ielikt plauktā un kur ir tā kā droši. Nu, mana pieredze, teiksim, iegādājoties grāmatu, protams, angliski Amazonē, ir pat tāda situācija, kad es viņu varu palasīt, nu, ko es gandrīz nedaru uz datora ekrāna, iereģistrējoties šajā te kontā. Un tad, kad es to beidzu un, teiksim, mājās atveru šo Kindle lasām rīku, tā tehnoloģija jau ir nosinhronizējusi, ka viņš atverās tieši tajā pat vietā, kur es beidzu varbūt darbā lasīt. Ja. Nu, un paralēli tam tas viss arī tiek, viss, kas ir iegādāts, glabājās kaut kādos serveros. Tas, nu, protams, mēs varam vīpsnāt par tekstu, tas nekur nepazudīs, bet... Nu,
tas tā man tiešām arī saistībā datu sūdras jautājumu nāk prātā. Tā izpratne par to, cik mēs viegli varam plūstoši visu pārnest no vienas platformas uz otru, tas ir jāsāk tam pievērst uzmanību. Bet kā tad arī es saprotu, ka man pašam iznāca pirkt kaut kādu grāmatu, e-grāmatu, kur es novēroju tieši pretējo pirms kādas nedēļas, ka īstenībā izdevējais vien vairāk un vairāk strādā uz to, lai vienu un to pašu grāmatu nebūtu iespējams atvērt dažādos datoros. Ja es esmu viņu nopircis, tad es viņu esmu nopircis šitam kompim, kuram viņš ir piesaistīts. Nu jā, tas ir tā kaut kāda tā uzskatu varbūt sadursmes, ko vienu uzskatu otri. Trešie nesen arī lasīja interviju ar Amazon šefu, un viņam vēl cita pieeja ir, ka viņi mēģina ieviest tādu modeli, kad cilvēks, piemēram, samaksā fiksētu maksu gadā, nu, teiksim, tur 20 vai 30 dolārus, un viņš vienkārši var lasīt, nu, cik viņam sirds tīk, jā, nu princips, ka noabonēt piekļuvi, un cik tad tu fiziski izlasīs, jā, nu, nesēdēs 24 stundas un nelasīs. Tā kā tādā veidā. Varbūt es nezinu. Arī, ko mēs pārunājam ar bibliotēkām, tātad šī te paketes pirkšana, faktiski abonenta maksa uz gadu, ja, jo tad tas lielās izdevniecības, tīpaši zinātniskās literatūras izdevniecības Vācijā, tā arī strādā. Digitalizēti tiek manuskripti un grāmatas no 19. Gadsimta, un to var iegādāties gadu lietot par noteiktu samaksu, var pat izdrukāt, bet tur nu, lielie to spēj, tās ir viņu tehnoloģijas, uz kurām jūs izdrukājat, un viss tiek uzskaitīts, ja, un attiecīgi tiek rēķināti samaksi, teiksim, par izdrukāšanu. Tā kā arī tāda lieta ir. Kā Latvija attīstīsies ar savu ārkārtīgi mazo iedzīvotāju skaitu un ļoti, ļoti nelielo valodu, es domāju, ka mums te nevajadzētu lolot kaut kādas tādus zilos sapņus, ka mums būs savi lasītāji, nezinu, kā viņi varētu saukties, ja? Nu, jā, gauja, un tur nu viss būs latviski. Droši vien mēs arī te maldīsimies starp visām tehnoloģijām, un diez vai šie lielie milži, kur savā starpā konkurē, latviešu valodai dos tādu iespēju brīvi ceļot pa visiem lasītājiem, kā es teicu, mēs šobrīd ar Amazoni neko vēl nevaram izdarīt, un ar Apple mēs varētu, bet es domāju tiešām, ka mūsu konkurences padoma, kura īpaši mīl ja, latviešu uzņēmējus, mēs šobrīd gaidām. Mēs varētu iedot jā, uz šīm tehnoloģijām jau diezgan plašu saturu. Tas arī sasaucās ar to, kas tika vaicāts tikko kā Twitterī proti. Kas tad ir tie, nu, vairāk vai mazāk precīzi, konkrēti tie likumdošanas jautājumi, kas Latvijā šobrīd bremzē to, nu, e-satura attīstību vienlaikus gan pieejamā un vienlaikus legālā veidā? Tātad pirmais, kas ir noteikti jārisina, tātad patapinājuma atlīdzība, vispār patapinājuma atlīdzība izdevējiem, tad šīs te juridiskās lietas, lai autori un izdevēji saņemtu samaksu. Un otrs, konkrēti šobrīd tā ir konkurences lieta, redzēsim, kā beigsies. Es saprotu, ka amerikāņu izdevēji lielie Simon Schuster, Harper Collins un Random House ir jau tā teikt atkāpies, bet Apple, Macmillans visi. Bet nu pat bija rakstīts vēl bukselerā, ka pingvīns un tie turpina tā teikt tiesāšanos, un ka Eiropas komisija arī šajā jautājumā ir ieslēgusies. Katrā ziņā Apple nepiedāvā šobrīd līgumu, kurā nebūtu šī cenas fiksēšana, šis aģentūras modelis. Katrs, kas to paraksta, riskē ar to, ka viņu var izģērbt pilnībā ja, un soda naudām. Tā kā tā ir tāda lieta vēl. Vēl kāds grib par šo? Jā. Lieņem. Nu jā, tā ir sagadījies, ka pašlaik mēģinām uzrakstīt Nacionālā bibliotekā ar autortiesību juristu palīdzību vienu mazu pieteikumu projektam, kur cerams Eiffel apstiprinās, nauda nav liela, bet viņi dos iespēju
izveidot šīs te izstrādātās rekomendācijas, kas šo vidu sakārtos. Jo tā fundamentālā problēma, ko iespējams reti, kurš apzinās, ir tas, ka e-grāmata nav grāmata. Viņa juridiski nav grāmata. Proti, tā ir cita autortiesība likuma darbība, kas tiek izmantota, lai izdotu un lai padarītu pieejamu šo te grāmatu, jo grāmatu izdotot fiziskā formātā tiek veikta darbība, kas saucās izplatīt. Un tur ir tas fiziskā formāta paradoks, kad viņa maina vietu, kad ja viņi ir bibliotekā, tad viņi ir bibliotekā. Ja viņi ir iedot lasītājiem, tad viņi bibliotekā vairs nav, tad viņi ir lasītājiem. Padarot pieejamas šīs te e-grāmatas, netiek veikt šī izplatīšana, jo tas oriģināls jau nekur nepazūd, viņš paliek. Līdz ar to lasītājs saņem nevis to darbu, kas ir bibliotekā, viņš saņem šī darbu kopiju. Un līdz ar to tas ir tas iemesls gan, kāpēc atšķirās e-grāmatām un grāmatām PBN likme, gan arī tas iemesls, kāpēc uz e-grāmatām nevar tikt attiecināts publiskais patipinājums. Jo publiskais patipinājums attiecās tikai uz šo te fizisko grāmatu, un tas ir fiksēts arī gan WIPO šajā te līgumā, gan Eiropas komisijas 2001. Gada šajā te regulā par autortiesībām. Un līdz ar to ir jāatrod veids, kā legāli, korekti, Var veikt šo te publisko patapinājumu bibliotekās, jo pašlaik tas modelis, kas ir attīstītajā kapitālismā mums tagad iegājies, viņš, principā, viņš rada milzīgu risku bibliotekām par to, ka no bibliotekas rokām tiek izņemts ārā ļoti nozīmīgas bibliotekas funkcija komplektēšana. Proti, es kā biblioteka varu tikai abonēt faktiski lielu datubāzi, un es šīs grāmatas nenopērku. Es vienkārši abonēju, es parakstu licences līgumu, ko jau vairs neregulē autortiesību likums, bet ko komerces likums regulē. Un līdz ar to bibliotekas ir šajā ziņā, viņš ir pilnīgi izdevēju tā kā vaļā. Izdevējs var izdomāt licences likumā, ielikt, ko viņš grib. Bija gadījums, kad ironiski Orwell 1984, Amazon bez kāda laiciņa atsauc, kaut kas jums juridiski nebija tīrs, vienkārši, ja tu esi nopirts Kindle šo te grāmatu, viņa vienu dienu var pazust no turienes. Un tas pats ir ar bibliotekām, kad biblioteka nevar pateikt lasītājiem, piemēram, kad nevar tā droši apgalvot, ka vēl rīt būs piedāvājumā tā grāmata, kas vēl bija vakar. Bet tā noteikti nav tikai e-grāmata unikāla problēma, jo mūsu bibliotekas, tā skaitā mūsu un arī nacionāla abonē, taču vēl virkni ar, nu, piemēram, žurnāla rakstu datu bāzēm vai ne, kuras taču tieši tādā veidā strādā. Vai tur tas ir savādāk? Nē, tur ir tieši tas pats, bet kaut kā, nezinu, bibliotekas, sevišķi akadēmiskās bibliotekas laikam ir vairāk pieradušas vai samierinājušās ar šo te datubāžu modeli, kamēr tas vēl attiecās tikai uz rakstiem, bet tikko, kā mēs runājam par e-grāmatām, tad tas kaut kā liekas nesaprotamāk un nu, tā cilvēciski psiholoģiski droši vien grūtāk pārkāpt pāri. Nu, kā tā nav grāmata? Bet tā nav grāmata, tas ir tieši saistas pakalpojums, kas tiek piedāvāts lietotājiem. Nu jā, Uldis arī pieskārās šeit tēmai. Konkrēti no mūsu pieredzes arī, kā Ivars Jāps teica, abonējam datu bāzi, teiksim, e-grāmatas, mācības spēku uz šīs te datu bāzes pamata izveido, teiksim, kursu aprakstā kaut kādu obligātās literatūras sarakstu. Viņi paļaujās, ka, nu, taču mums ir šī datu bāze, studenti varēs pieslēgties, izmantot visu, ja notiek kaut kādas svārstības, krīzes, vēl kaut kas, naudas finansējuma vairs nav nākamajā gadā, un nu, mēs bieži vien varbūt esam spiesti no tās databāzes abonēšanas atteikties, un reāli mēs paliekam tukšām rokām. Mēs neko neesam nopirkuši, mēs vienkārši maksājam abonēšanu, un viss, nu, tiksim, tā vienkārši sakot, nobrūk. Vai ir, teiksim, Kilboks kundze pieminēja kolēģi Igošu Vājo, kurš patiešām ļoti ražīgs gan kā nu, filozofs, gan kā tulkotājs. Es pieņemu, ka šī neapmierinātība ar to, ka viss, kas tiek nopublicēts, automātiski tiek nopiratēts un kaut kur parādās, divs viņas viņa kādās vietās, ir pašsaprotami. Vai tas varētu nozīmēt arī, ka nu, tieši šo pirātismu problēmu dēļ varētu notikt kaut kādu virzību pretējā virzienā, tajā ziņā, ka cilvēki vienkārši apzināti neveidotos digitālos un tā tālāk, un vienkārši, nu, kā saka, nu, saka, paliekam pie tā papīra. Un nedaram neko citu. Nu, vispār pirātisms nav pašsaprotam lieta, sevišķi vēl tik mazā valstī, jo mums ir jau ilgstošas sarunas par vienu kopēju projektu grāmatu, e-grāmatu izplatīšanas ar Igauniju, un Igauņiem ir mazāk aizsargātas grāmatas, ir tikai nu, iezīmētas, ja jūs esat pēc tam, nu,
pavairojas ne tā kā vajag, kad pēc šīm zīmēm to var atšifrēt. Uz mūsu jautājumu, ka nu, tad jau nav nekāda piepūle vajadzīga, lai šīs grāmatas izplatītu. Viņi saka, nu, nē, nu priekš tam ir policija, ja? Un tā ļoti nopietni, tāpat kā ceļu policija, tur neviens kukuli nedos. Tā tad ir šī izpratne par to, ka ir aizsargāts un ka nedrīkst, ka pretī ir sots. Latvijā šī izpratne vēl nav. Un līdz ar to mēs patiešām esam iesaldējuši viss dārgos zinātniskos literatūras projektus, kas prasa ļoti liels ieguldījums un kur atdeve ir vairāku, nu, pat daudzu gadu laikā. Gaidot, kā tiks atrisināts šis elektroniskais, elektronisko grāmatu izplatīšanas jautājums. Bet tas nozīmē, ka mēs neizdodam arī tiešām papīra formātā, ne tikai elektroniski, jo grāmatas tiek skanētas. Tātad iespēja šobrīd ir tāda, ja kāds labprātīgi grib tulkot kādu vācu filozofu darbu, viņš to var darīt. Un pats publicēt. Ja? Var rakstīt un arī pats publicēt, sarunāt redaktoru, strādāt. Nu, tā tad mēs arī, ir, es zinu, ka ir parādījušies arī izdevēji, kas saka, nāciet un jūs varat pa samaksu pie mums publicēties. Mēs arī tādu iespēju piedāvājam nāciet un par samaksas publicēties, ja? Jo mēs par to neatbildam, par to saturu. Nu, bet to, kas prasa mūsu darba ieguldījumu, mēs šobrīd pagaidīsim, kā atrisināsies juridiskie jautājumi, kas attiecās uz kriminālu kodeksu. Es domāju, ka ir pienācis laiks pievērsties maķinīt publiskākam pasākumam. Iesākumā man ir lūgums paceliet rokas tie, kas pirmkārt, kur ir tas zālē vajadzētu būt vienam mikrofonam, vai ne? Lieliski, jā. Tad varbūt, ka no sākuma tie būtu jautājumi ar noteikumu, ka jautājums ir viens teikums ar jautājumu zīmi galā. Ja? Pēc tam būs komentāri. Līdz ar to šobrīd ir vārds jautājumiem, kā, jebkuram no panelistiem. Ivars Indāns, Nacionālā bibliotēka. Īs jautājums. Mēnesi atpakaļ apmēram bija Latvijas akadēmisko bibliotēku konference. Tur uzstājās ļoti labi Tallinas centrālās bibliotekas pārstāve, kas pastāstīja, cik labi viņiem notiek elektronisko grāmatu izdošana lasītājiem. Varbūt Uldis Zariņš var, es vienkārši neesmu profesionāls, bet es domāju, ka Uldis varētu paskaidrot tālāk. Īstenībā viss ļoti vienkārši. Tātad Tallinas publiskā biblioteka, Tallinas centrālā biblioteka, viņi ir uzsākuši sadarbību ar vienu no, jāsaka, daudzajiem Igaunijas e-grāmatu izdevējiem, un viņi ir atrisinājuši šo te publiskā patipinājuma problēmu tādā veidā, ka viņi nedod failus, lai pielādētu cilvēkiem pašiem uz savām ierīcēm. Tā ir tiešsaistes platforma, kas ir pieejama no jebkuras ierīces, kas spēja pieslēgties internetam un attēlot tā kā tīmekļa pārlūku. Un, nu, protams, mīnus ir tas, ka cilvēkam ir jābūt tiešsaistē tajā brīdī. Bet plus ir tas, ka šī sistēma nav saistīta ne ar kādu konkrētu tehnoloģisku platformu, vai tas būtu iPads vai Android vai tas būtu pats parastākais dators, stacionārs vai pārnēsājams. Un tad jā, šis pats princips ir, ka šajā platformē biblioteka iepērk no šī te grāmatu ražotāja e-grāmatas. Viņi pasaka, es gribēšu, teiksim, nu, es paredzu, ka šī būs pieprasīta grāmata, es paņemšu 5 kopijas. Un tad šīs te 5 kopijas vienlaikus 5 cilvēkiem šī te grāmata arī vienlaikus ir pieejama. Šajā te platformā viņš var pieslēgties ar savu lasītāju identifikātoru un tad uz noteiktu laiku, teiksim, uz tām pašām 2 nedēļām lasīt šo te grāmatu, un tajā laikā šī grāmata nav pieejama vienam citam. Tā kā viss vienkāršais ir ģeniāls. Protams, uz savu Kindle viņu lasīt līdz ar to būs pagrūti. Tā paši aprite. Jā. Jā. Juridiskais pamatojums ir cits, bet viņš tiek modelēts pēc šī te fiziskā. Vēl jautājumu, lūdzu. Nu, ko tad ir pien... Jā, tev ir vēl. Tā, Andris Schmidenberg, Rīgas Imants vidusskola. Ir tāda problēma par tām e-grāmatām, kad par pavairošanu skolēniem. Ja, teiksim,
kādu grāmatu nopērk e-formātā, tad skolēnē viņi baidzīgi desmitos un simtu, nu vairāk desmitus eksemplāru. Un kā jau domājat risināt šo problēmu, ja skolas nolēmīja pāriet uz e-grāmatām, tad kā jūs pārdosiet? Vienā eksemplārā un to varēs pavairot tik, cik skolē tas ir vajadzīgs vai katram skolēnam. Jo tagad, kad iepērk grāmatas, tad katram skolēnam iepērk konkrētu grāmatu. Un līdz ar to samaksā, valsts samaksā par to grāmatu. Bet kā būs ar e-grāmatām? Vācijā ir šobrīd eksperiments, un tur ir daudz skolas, ir vairākās zemēs, kur mācās šobrīd ir tik modelēts, kā tas ir, kad mācās tikai no elektroniskiem mācību līdzekļiem. Šie elektroniskie mācību līdzekļi tiek pirkti tāpat kā grāmatas, tātad uz skolēnu skaitu ir cena par vienu šo grāmatu. Mūsu elektroniskie mācību līdzekļi, kas ir sagatavoti interaktīvie, tie ir, šie diski ir lietojami uz vairākām tehnikas vienībām. Jā, uz trijām. Tātad trīs var to vienu lietot. Tie ir dažādi risinājumi. Es nedomāju, ka vajadzētu skolai ko pavairot. Vai, es nezinu, te tehniskais direktors varētu pateikt labāk. Katrā ziņā mums vēl nav bijusi neviena skola, kas teikt, mēs gribam iegādāties, lai visi skolēni var mācīties. Var nedaudz palabot, mums ir prasīts par, jā, vai kā skola var iegādāties elektronisku grāmatu, ne elektroniskas grāmatas lietošanai skolā, teiksim, lai var lietot visa klase. Bet problēma jau ir laikam nedaudz cita. Tās grāmatas, tā kā mēs sagatavojam daļliteratūru, viņas godīgi sakot skolā, laikam tā īpaši ērti lietojamas nav, jo priekš tam ir elektroniskie mācību materiāli, kur ir integrēti kopā jau ar, tā teikt, rezultātu savākšanas mehānismiem, ar uzdevumiem, ar papildus tur video un pat apmācības spēlēm. Un tas ir laikam tas, ko būtu skolā jāizmanto, jo tā elektroniskā grāmata ir ļoti laba. Tad, ja vajag mājās otru grāmatas eksemplāru, ar kuru strādāt, tad jā. Un tad it kā nav šī problēma, uz cik iekārtām. Mūsu grāmatas var izmantot uz piecām iekārtām vienlaicīgi, bet nu, tad ir jāievēro tur tie noteikumi, kas ir uzrakstīti, jāpiereģistrējās, un tikai tad šī grāmata jāleju pielādē. Tad tā teikt ir ok. Skolas ir prasījušas, ka viņām vajadzētu uzreiz, teiksim, 90 šīs grāmatas, un ko tad tagad darīt? Nu, mēs tā kā prasījām, ja precīzāk meklējām pie Adobes, kas nodrošina mūsu grāmatu aizsardzību atbildu šo jautājumu, viņiem nebija atbildes, viņi tam vēl nav gatavi. Kādēļ mēs izmantojam Adobes aizsardzību? Nu, droši vien tādēļ, ka Latvijā tiešām tirgus ir tik liels, cik viņš ir, ja precīzāk tik mazs, cik viņš ir. Un arī autoriem ir grūti vienoties par to, ka viņi ir ar mieru šīs grāmatas atdot, lai viņus tālāk realizētu elektroniskā formātā, tātad parakstīt līgumu par elektronisko grāmatu pārdošanu, bez kura Latvijā nevar grāmatu izdot elektroniski, ja šī grāmatai tomēr nav kaut kāda aizsardzība, kurai tomēr var uzticēties. Man šo klausoties, ka es nāk arī prātā, arī tas, ko Uldis minēja par Igauņu piemēru, ka šo te grāmatu mēs nepārdodam vai nenododam kā fizisku, nu, pietiešu ne fizisku, bet nu kā failu, kā objektu, bet, nu, varētu salīdzināt tā kā straumēšana, tā kā no, piņusim, uz plaši lietotā YouTube, ja, ka mēs nevis iegūstam to video failu, bet mēs vienkārši viņu skatām visur, kur ir internets. Varbūt viens no risinājumiem tiešām būtu tāds, ka drīzāk iet uz kaut kādu gandrīz vai pēcapmaksas modeli, attiecīgi, cik, teiksim, skolnieki ir reizes skatījuši šo noteiktās izdevniecības sagatavoto mācību materiālu vai e-grāmatu,
Nu, pēc tam pārbaudot, teiksim, reģistrācijas kaut kādus žurnāla datus, nu, tiktu aprēķināt arī tā noteiktā samaksa. Tad arī mēs netiktu pārmaksāts un netiktu arī, kas vēl, ko es gribu teikt, ka nu, tiem parastajiem lietotājiem un arī skolās un vēl nu, daudziem rodas tie jautājumi un tā nesaprātne, nu, kur tu mēs balansējam starp to legālo un nelegālo, ja? Mēs tā kā esam kaut ko nopirkuši legāli, bet vai tam mēs tur drīkstam pavērot un kā mēs to drīkstam lietot. Un nu, protams, dažādi cilvēki ir, kas apzināti iet uz nelegālo, ir, kas apzināti turās tikai pie legālā, un ir man liekas, lielākā daļa tādi, kuri, nu tā, paraustot plecus dažreiz, nu, nesaprot īsti, ko tad drīkst, ko nedrīkst darīt, ja. Piemērs arī no Letonikas, ja, kur teiksim, man šķiet, Rudolfs Blaumanis bija lasāms, ja. Viņš ir ekrānā brīvi, atverams, lasāms, bez nekādas reģistrācijas, bez nekā. Jautājums, vai tad es viņu drīkst izdrukāt, vai es viņu drīkst iekopēt un iepeistot Wordā, vai es pēc tam to Wordu drīkst saglabāt kā PDF-u, vai es pēc tam to PDF-u varu pārkonvertēt, lai es viņu varu lasīt, nezinu, Kindlā vai telefonā. Nu, neviens uz tādiem jautājumiem atbildēt īsti nevar. Komentārs šajā jautājumā. Tātad Latvijā grāmatnieku ģilde ir iesaistījusies Eiropas projektā, kas saucās Arrow. Un tā ir gan komerc apritē esošo grāmatu datu bāzes veidošana, tas print in demand, un arī visu digitālo tiesību sakārtošana, arī reprogrāfiskās pavairošanas, atlīdzības sakārtošana, jo šeit var filozofēt par to, kā vajadzētu samaksāt un reģistrēt par grāmatu, elektronisko grāmatu lietošanu, bet man jāsaka, kad kopš 2004. Gada likumā ir ierakstīts, ka izdevējiem ir jāsaņem atlīdzību par grāmatu reprogrāfisku pavairošanu kopēšanu, taču izdevēji līdz šim brīdim nav saņēmuši ne santīmu, jo pats likums ir izveidots tā, ka to nevar īstenot. Tā kā kamēr šo elementāro lietu sakārto, nav īpašas cerības, ka ar elektronisko mēs varētu tikt galā, bet dibinās organizācija, tiek dibināta organizācija, šī RRO organizācija, nu, tā varētu saukties kā Latkopija, kā savādāk, kura tad tiešām reģistrēs visas tiesības, kādas ir izdevējiem un citiem autortiesību turētājiem tieši šai tehnoloģiju pasaulē. Un šī gada laikā šī organizācija būs nodibināta. Tas ir visas radošās organizācijas no nozerēm, kuras pārstāv. Un tad mēs varēsim arī lobēt gan šo nu, likumu pieņemšanu vai izmaiņu, kā arī to, ka tie tiek reāli īstenoti dzīvē. Man nāk prātā tāda mazliet ķecerīga doma, ja mēs runājam par visādu veidu e-grāmatām, vai daļa no e-grāmatu, un pie tam ņemot vērā mūsu reģionā trūkstošo tiesisko apziņu un tam līdzīgu daļu, vai daļa no e-grāmatu pievilcības un popularitātes iemesliem, domāju, galu galā nav meklējam tieši tajā, ka ļoti liela daļa no visnotaļ kvalitatīvu saturu uz visnotaļ apšaubāmiem noteikumiem ir pieejama pa brīvu, līdz ar to gadījumā izdotos izskaust to, šo te, nu kā lai to saka, nelikumīgo ar autortiesībām neaizsargāto lietošanu, tas e-grāmatas varbūt pašas pa sevi arī kļūtu mazāk populāras, jo nu galu galā nu, nebūsim naivi, nu liela daļa, taču tieši tādēļ viņas iegādājās, ka ir iespējams, nu tur nezinu, tiem, kas lasa zinātnisko fantastiku, piemēram, vienalga vai krievu vai angļu valodās, nu ir iespējams atvilkt to saturu, faktiski neierobežot, ja būtu jāsāk maksāt, tad tās e-grāmatas iespējams vairs nemaz nebūtu tik ļoti aktuālas. Ne? Tā nevarētu būt. Nu, es domāju tā, ka tas, kurš ir, piemēram, sācis to Amazonu lietot un pierot pie tā aparāta, ir sevišķi ceļojumos un viņš to lietos. Tur ir bezgal daudz citas iespējas, ieskaitot vārdnīcas un meklēšanu un bezgal daudz grāmatas, ko tu vari ielikt līdzi un jebkurā vietā tu vari nopirkt, ko tu gribi. Es personīgi tur nemitīgi ņemu tos paraugus. Ja? Tā kā tā ir, nu, būs cilvēki, kas to lietos. Tas, ka
šobrīd nu neviens neiegādājās šīs elektroniskās grāmatiņas, vienkārši tiek, nu, lietosim vārdu zaktas un kā zakta manta tālāk izplatītas, ja. Tas, nu, tas nenāk par labu tam, ka tiešām šis legālais saturs attīstās, ja. Tieši tā. Vēl jautājumu komentāri, tev vēl ir šķiet prie. Es jau tā skaļi varu pabreikt, bet paldies par mikrofonu. Vai jūs esiet mēģināši taisīt biznesu krievu vidē, krieviskās grāmatas, jo it kā tur tas tirgus 100 reizes lielāks nekā mums izdevniecībā? Nē, mēs neesam mēģinājuši pārdot krievu vidē grāmatas, jo mēs arī tikai dažas grāmatas latvieši esam paši tulkojuši krievu valodā. Un jā, krievu valodā šeit grāmatas no latviešu izdevējiem nepērk. Mums ir dalīts tirgus, ir grāmatnīcas, kurās ir krievu grāmatas, un ir grāmatnīcas, kurās ir latviešu grāmatas. Ja mums būs vairāk šo grāmatu krievu valodā, bet mēs zinām arī, kāds ir pirātisms Krievijā, un ja tu tur neesi uz vietas un neesi noslēdzis līgumu ar kādu organizāciju šķit, ja bar vēl kaut ko, tad no Latvijas varētu būt ļoti sarežģīti. Jumā ir izdevusi. Jā. Varbūt, kad viņiem tad tas izdosies. Vēl komentāri jautājumi par visu iepriekš dzirdētie. Tagad, kā lai to saka, vairs nav jāvēršas pie konkrēta panelista, bet jūs varat izteikt savu viedokli par jebko no iepriekš dzirdētām tēmām. Jā. Natālija Knēda, biedrība publicētava. Man ir jautājums par e-grāmatu cenām. Mēs daudz runājām par to, ka valsts atbalsta vai neatbalsta šo grāmatu izdošanu, teiksim, piešķiršanu skolām, bet kā būtu, ja jau mums ir grāmatas, ko valsts mums nodrošina, ka valsts arī nodrošina e-grāmatu sagatavošanu un piešķiršanu uz skolēniem, lai vecākiem tas tiešām nav jāpērk. Un otrs jautājums ir, kā jūs vērtēt, vai e-grāmatai ir jāmaksā tik pat, cik fiziskai grāmatai, un ja ne, tad cik lētāk? Es? Ir pastāv šobrīd pasaulē praksa, cik maksā e-grāmatas. Caurmērā arī šajās te lielajos e-grāmatu piegādātājos, kā Amazon un citos, tātad tas ir apmēram 20% cena ir zemāka. Bet bija arī atzīmēts, ka nodoklis e-grāmatām ir lielāks, tātad tas ir paaugstinātais, ja? Arī visās valstīs šobrīd Eiropas tas tā ir. Nu, Latvijā mēs šobrīd arī nu, eksperimentējam nedaudz ar cenām, un tad, kad mēs izsludinām šīs atlaides 50%, tad nedaudz vairāk tiek pirkts, bet es nevarētu teikt, ka tas ļoti ietekmē, jo, manuprāt, nu, Latvijas situācija ir tā, ka tie, kur uzskata, ka e-grāmata ir pa brīvu, tie tā arī uzskata, un tie, kuri ir pircēji un tie ir pamatā cilvēki, kur nav Latvijā, tad viņi lieliski zina, cik vispār maksā grāmatas, un ka grāmatas vispār ir ļoti dārgas pasaulē, viņiem arī mūsu fiziskās grāmatas liekas ļoti lētas, vāciešiem kaut vai angļiem, un tur tie jautājumi nerodās, bet katrā ziņā, jā, tad, kad ir šī puscena, tad pērka vairāk. Bet ir ļoti maldīgs priekšstats, ka e-grāmata nemaksā neko, vai, nu, ka tur nav papīrs un tur nav glabāšana. Uz lielo aģentūru darbiem tās atlīdzības, ko prasa par elektroniskām grāmatām, iet jau līdz 50%. Pie tam tiek arī, nu, noteikts apmēram kāda tai samaksai, ko aģentūra gribētu saņemt, ir jābūt, un to paņem jau avansa veidā. Kad jūs slēdzat līgumu, ka jūs gribat tūkot tādu un tādu darbu iegādāties licences izdošanai, tad jūs jau avansā samaksājat samērā lielu summu, kuru Latvijas apstākļos atgūt vispār praktiski ir neiespējami. Jūs varat vienīgi no sirds un skatus gaišo nākotni veidot kaut kādu digitālo apjomu, kas varētu būt interesants potenciālajam godīgajam Latvijas pircējam, kurš kaislīgi gribēs pirkt elektroniskās grāmatas, un tad tas apjoms viņam būs. Ir jābūt izdevējiem spējīgam investēt tajā un nopelnīt un sekt to ar parastajām grāmatām. Tas ir ar parastajiem nesējiem vārda.
un būtu arī jautājums izdevējiem tāds nedaudz arī ķecerīgs, kā man teikt, vai jūs esat vismaz teorētiski izskatījuši tādu iespēju, nu mēs zinām, ja mēs nopērkam kādu žurnālu, reizēm es sajūtu, ka žurnālā ir vairāk reklāmu nekā to paša žurnāla satura, vai ir vispār bijusi tāda doma, ka kaut kādā veidā šīs te grāmatas cenu samazināt, nu, es nedomāju, ka tas būtu reāli, teiksim, viņu piedāvāt pa brīvu, bet uz reklāmas rēķina. Nu, visam katrā desmitajā lapā mums tur parādās, nu, nezinu, kaut kāda reklāma, bet tas ir kaut kā ierobežots dēļ citiem faktoriem. Es nevaru spriest par to, kāda ir žurnālu reklāma. Es zinu, ka vienmēr pie parakstīšanās kampaņas visi preses izdevi ir ārkārtīgi satraukti par savu tirāžu, jo no tā būs atkarīga reklāma devēja interesi. Kas attiecās uz grāmatām, tad pie šīm tirāžām kādas ir latviešu nelielajam lasītāju daudzumam, tas nav reklāmdevējiem interesanti, ja? Tie nav 10 000. Tas jo arī fiziskajā formātā mēs daudz grāmatas šobrīd drukājam tā sauktajā print on demand tehnikā, tas ir, mēs nodrukājam dažus eksemplārus un gaidām, vai mums vajadzēs piedrukāt vēl. Tā kā šīs tirāžas nav tās, kas būtu interesantas reklāmdevējiem, tas varētu būt, protams, tā vietne, kurā ir šīs grāmatas, kas var tādā veidā pelnīt. Kas attiecās uz mācību grāmatām un uz mācību literatūru, tad mēs jau sen būtu varējuši arī fiziskajās grāmatās likt iekšā reklāmas un varbūt pat pavēlēt šīs grāmatas dot un neseņemt katru gadu milzu pārmetumus, ka grāmatas ir tik dārgas, bet izglītības ministrija neskā dēļ nepieļauj to, ka mācību grāmatās ir reklāmas. Mēs tur varētu salikt bērnu dzīvības apdrošināšanu, kolas, čipsus, visus garšas pastiprinātājus, krāsvielas. Tur varētu labi pelnīt. Te viens mūsu neklātienas skatītājs vārdā Kristaps Skutelis uzdod jautājumu, kur būtība ir sekojoša. Bet kā tad tas ir, teiksim, tā pieredze tāda, ka tāds normāls autors, kurš raksta latviski dzeju vai prozu vai izsako daļliteratūru, ka viņam, stingi ņemot, viņš tomēr to e-grāmatu tādu īsti par tādu nopietnu grāmatu tomēr neuzskata, vai ne? Viņam ir tomēr, ja grāmata, tad ir grāmata drukāta nešaubīgi. Tas atbilst patiesībā, ja, cik var nobrast? Tā no jūsu pieredzes priešot. Tā ir, aha, ok. Skaidrs. Es sapratu, ka te vēl bija auditorijā, bija, jā. Jā, sekundi, ja var, jā. Es gan Kristupam patās tā kā Twitterī atbildēju, bet lieta ir šāda, ka es esmu arī autore. Un es varu daudz ko darīt brīvprātīgi, bet ir lietas, par kur es gribu arī saņemt atlīdzību. Un kāpēc, lai es nesaņemtu atlīdzību arī par savu e-grāmatu? Un es neuzskatu, ka e-grāmatas ir kaut kas mazvērtīgāks nekā drukātās grāmatas. Tās noteikti tā nav. Un tas ir ļoti maldīgs pieņēmums, ka par e-grāmatām autoriem nevajadzētu saņemt atlīdzību. Un ļoti maldīgi ir uzskatīt, ka galvenais ir saturs, protams, jā, bet nevienmēr saturu varam dāļāt par brīvu, jo tomēr tur ir ieguldīts autora darbs. Jā, man arī ir blogs, es arī savu saturu, ko es radu par brīvu, kas ir manas domas, es to rakstu publiski un izsakos publiski, un to var jebkurš, par to es neprasu samaksu. Bet ja tā ir mana grāmata, ja es esmu autors, tad es tomēr vēlos atlīdzību. Vai kaut vai izejot no tā vecā pieņēmuma, ka tas, kas tiek dots par velti, īstenībā arī attiecīgi tiek vērtēts kā bezvērtīgi. Vai ne? Galā normālai grāmatai jāmaksā normālu naudu. Tas priekš tas sabiedrībā taču joprojām pastāv, vai ne? Te bija jautājums. Jā, Jāņa Ķikāna studenta maģistratūras šeit pat, bet īstenībā šajā brīdī mamma ķīlniece, jo ir mācību grāmatas, un es saprotu, tās kustība tieši ar mācību grāmatām tur kaut kādā veidā notiek. Man jautājums ir par šiem nosacīti obligāto literatūru, ko bērniem skolā vajag. Visiem vienā brīdī, visiem uzreiz, un tad māmas kļūst par šīm ķilniecēm, jo tā grāmata kaut kur ir jādabu. Un es zinu, ka šajā paša minētajā Letonikā LV ir Gundars Repšas ugunzīmes,
pieejams, kas ir viena no tādām grāmatām, kas ir skolā vajadzīga. Nu, padās, es meklēju pa visu pagastu Ergīns Ezers, cilvēkam vajag suni, atradu universitātē. Un līdz ar to tas jautājums ir, vai šī te, kas, ko varētu nosaukt kā obligātā literatūra, vai jums ir bijusi kaut kāda sarunas par šo te jomu ar izglītības ministriju, piemēram, vai jūs kaut ko vecākiem varēsiet piedāvāt? Nu, varbūt to bibliotekas var izdarīt vai kāds cits? Ļoti, ļoti labs jautājums. Mēs runājam ar izglītības ministriju katru gadu. Mēs esam pat aicinājuši izglītības ministrijas cilvēkus uz kultūras ministrijas grāmatniecības padomi. Un problēma ir tā, ka skolu bibliotekām būtu pilnībā jānodrošina skolas mācību darbs. Un ja ir jālasa kāda grāmata, tai būtu bērniem jābūt pieejamai par brīvu. Ir bērnu tiesību konvencija, kurai pievienojusies arī Latvija, un tur ir rakstīts, ka visiem mācību materiāliem, vismaz pamatizglītības līmenī, bērniem ir jābūt par brīvu. Ir arī vēl cits pants, kas saka, ka bērniem ir jābūt informācijas pieejamībai. Tā kā Latvija šo punktu, šos divus pantus bērnu tiesību konvencijā nepilda absolūti. Un skolu bibliotekas nevar iepirkt nevienu grāmatu, kas nav ministrijas apstiprināta par valsts finansējumu savai bibliotekai. To var tikai ar pašvaldību līdzekļiem. Un pašvaldības nav īpaši dāsnas šīs papildus literatūras nodrošināšanai skolās. Tiek uzskatīts, ka publiskās bibliotekas ar to var tikt galā, sadarbojoties ar skolu. Bet publiskajās bibliotekās parasti ir viens vai divi eksemplāri, bet skolēniem tad, kad ir jālas, viņiem ir vajag visiem uzreiz. Nu, tātad šis būtu atkal tas jautājums, ka skolu bibliotekai būtu jānopērk elektroniskā grāmata lietošanai skolā, atbilstoši kāds eksemplāru skaits, un kādam tas ir jāapmaksā, jo patiešām grāmatu veidošana maksā, un mana kolēģi, kura strādā un veido raksta mācību grāmatas, tas viņai ir vairāku gadu darbs, bet kas attiecās uz interaktīvajām mācību grāmatām, tie ir milzīgi finanšu līdzekļi, ko Zvaigzne šobrīd ir ieguldījuši šajos te, tur ir viss, tur ir films, tur ir animācija, tur ir milzīga metodika ielikt, un tā kā ir, valstī ir jāpilda tas, ko tā ir apņēmusies nodrošināt bērnu izglītību. Es domāju, ka šajā jomā nu, kaut kādai virzībai ir jābūt. Nevar gadiem likt vecākiem to nodrošināt, jo tas sākās gluži netīšām. Tie bija 90. Gadi, neviens jau neatcerās, kad pirmie vecāki atnāca ar sarakstu, kurā bija ārzemju, nu tās Longman, Macmillan mācību grāmatas angļu valodas, jo tās bija ļoti dārgas, toreiz grāmata maksāja 1-2 lati, un tās bija 7. Un tad iedeva vecākiem, nu ejiet pērciet, un tās bija elitārās skolas. Un pēc tam tie saraksti palika garāki, un viss, teiksim, nekad netika nauda vairs šķirt šai vajadzībai. Bet varētu vajadzēt, kā tad ir īsti ar no latviešu klasiku, tas ir atgriežoties pie tēmas par latvisko kultūras telpu, tajā ziņā, ka nu, ir skaidrs, ka Gundaga Repše, nu, ir pašsaprotams skaidrs, ka viņas darbiem nu, ir autortiesības un tā tālāk un tā tālāk, bet nu, kā tad ir, nezinu, ar Birznieku Upīšu Pelēka Akmens stāstiem, piemēram, kas arī ir obligātā literatūra. Nu, tā grāmata ir izdota kaut kad, nu, kā lai to saka, pietiekoši sen, Birznieku Upīšu kungs ir arī jau, kā lai to saka, viņā saulē vai nē, nu, katrā gadījumā vairāk par 70 gadiem, vai tad nevar vienkārši tā prasti runājot, paņemt kādu šī darba kopiju, ieskanēt un padarīt brīvu pieejamu internetā? Vai tas nav iespējams? Mēs jau to darām, bet nu, arī mēs tā kā vētījām to sarakstu, kuras tad ir tās grāmatas, kuras tā var nepārāk lielu darbu ieguldot, padarīt par brīvu pieejamas mūsu e-grāmatnīcā. Tā teikt, nekādu naudiņu neiztērējot un tieši tā kā domājot par skolēniem, lai tā obligātā literatūra dabūnam grāmatas, grāmatas būs bez aizsardzības, jo viņas ir pa brīvu, tad līdz ar to nebūs problēma pārnest, padot tālāk un kopēt un tam līdzīgi, bet problēma ir tā, ka šīs grāmatas ir sagatavotas pietiekami sen. Un vienai lielai daļai nemaz nav šī digitālā formāta, jo viņas ir izdotas kaut kad tur pirms 90 gadiem augstspiedē. Ja jau var Šuvājevam uztaisīt, ātri doskanēt, nu tad varbūt, ka to var izdarīt arī jebkuram tā te klasiķim, vai ne?
Jā, mēs esam to izrunājuši un pie tā tiešām strādājam, ka noteikts darba apjoms, kas ir kā obligātā literatūra un kas ir autortiesība brīvas, būs pieejams zvaigznes e-grāmatnīcā. Bet atkal mums nevajag iedomāties, ka viņas tur nokrīt no gaisa, tātad cilvēkam pie tā ir jāstrādā un tas ir jāizdara. Tas pats cilvēks šobrīd paralēli, jebkuru grāmatu, ko mēs gatavojam, jaunu, arī elektroniski sagatavo. Tā kā tas vienalga ir apmaksāts darbs un tā būs mūsu dāvana, bet tā dāvana ir, nu, viņa ir jāsagatavo, viņa ir fiziski jāizgatavo. Tas nav tā, ka tas kaut kur ir. Un to kāds vienkārši ir liedzis. Tas vienalga prasa darbu, un tas maksās mums. Bet nu to savas popularitātes dēļ, šīs e-grāmatnīcas popularitātes dēļ, mēs šo finansiālo ieguldījumu veiksim. Un būs tās, kas ir brīvas, brīvi pieejams. Mēs uzturēsim pie vārdu. Paldies. Jā, te vēl ir kolēģiem jautājums. Jā. Paldies, bai. Tie ir tehnisks jautājums. Cik daudz paņem darbi, ja mums ir izdevniecībā grāmatas elektroniskā formātā sagatavotas izdevniecībai. Cik ir tas ieguldījums, lai viņas pārnest uz elektroniskās grāmatas formātu? Dažādi, atkarībā no tā, uz kādas datora platformas, un kurā gadā šī grāmata ir sagatavota. Pēc mūsu pieredzes tas variējās no aptuveni 10-15 minūtēm, sagatavošanai, pēc tam vēl aptuveni pusstundu caurskatīšanai, jo viņus tomēr jāpārbauda, lai nebūtu brāķis. Lai tas ātrākais veids, tātad pieņemsim vienu stundu. Ilgākais laiks, kas mums ir pavadīts grāmatai, kura ir elektroniskā formātā un bija jāsagatavo tātad tajā e-grāmatas formātā, bijusi aptuveni vienu darba dienu vienam cilvēkam, lai sagatavotu. Nu, pusot pēc tam vēl tā pārbaudīšana. Tā kā dažādi, jo mūsu arī tās datora platformas un veidi, kā mēs sagatavojam, ir attīstījušās cauri laikiem, un ne viss, kas ir elektroniski, ir tik vienkārši paņemams. Te Dace Ūdre uzdod elektroniski arī gan retoriski jautājumi. Pirmkārt, pirmīt bija replika. Mums ir sagatavots saturs, bet pagaidām nepublicēsim, jo var nozakt. Un tad cik ilgi būs jāgaida? Es neteicu, ka mums ir sagatavots saturs, es esmu teikusi, ka mums ir autori, kuri ir ar mieru rakstīt, un tulkotāji, kuri ir ar mieru tulkot un zina, ko vajag tulkot. Ir arī grāmatas reāli, kuras ir gatavas, jā, un tā ir pārāk liela nauda, ir antoloģijas, tā ir pārāk liela nauda. Tas ir vairāk nekā 5000, kas ir jāiegulda, kurus nu, mēs šobrīd neredzam par iespēju nomest zemē, jo mēs zinām, ka šī studentiem domāta augstskolu literatūra tiek momentā piratizēta un netiks pirkta. Arī pats Šuvajevs teica, ka tāpēc vairs studenti neiet uz bibliotēku. Ja? Viņam arī bija secinājums, ka neiet arī uz bibliotēku, jo viņam vairs viss tas tur ir pieejams, kas ir studentam vajadzīgs mācībām. No? Par studentiem mācībām un Ernesta Birznieku upīti kontekstā visā, nu, arī par skolu, bibliotekām ir tāda sajūta, ka ir tāds nu, milzu baltais pleķis, teiksim, sabot, jaunākā literatūra tiek izdota e-formātā, pašu senākām nodarbojās bibliotekas, veido dažādas digitalizācijas projektus, bet pa vidu tiešām ir tas pleķis, kurā, nu, ja mēs vēlamies atrast kādu grāmatu, nu, es jau pirms diskusijas minēju, teiksim, Kurts Vonnegūts, čempionu brokastis, atradu vienu eksemplāru, kurš ir nodriskāts, tāds, ka gribās pēc tam rokas nomazgāt, saķēpāts, un, nu, nezinu, nu, jā. Nu, tad ļoti labi, tas priecē. Un vēl viens piemērs arī, kā mēs runājam, es paņēmu speciāli Kārlis Marks, Kapitāls, 72. Gads man šķiet izdevniecība Liesma. Tagad pat es saprotu, ka Zvaigzne izdevus arī faksimilu izdevumu, apskatījos maksā aptuveni nu, 6-7 lati vidēji, un paralēli vēl tam, internetā, teiksim, viņu var atrast, normāli kaut kādā, nu, elektroniskā formātā, kur tāds arī tāds
teiksim, tā vidusmēra interneta lietotājs, var sākt kasīt pakausi un teikt, bet, nu, pagaidiet, Kārlis Marks mums arī tā, ka sen jau ir taisaulē, un tad viņš arī tā īsti tā, nesaprota, ka it kā izdevniecība ir izdevusi jaunu izdevumu, vai tad tas, nu, aizdomīgi pirātiskais variants kaut ko iezāģē izdevniecībai, vai ne? Tur droši nav ierēķināts Marks autortiesības, tajās sešos latos. Es droši varu bišķi nokomentēt, ka faktiski jebkura grāmata no autortiesību viedokļa ir salikts objekts. Viņam nav tikai viens tiesību īpašnieks, proti tas, kas ir uzrakstījis. Un ar to mēs saskaramies pašlaik digitalizējot, tad mums būs, kā jūs pieminējam, mums būs apmēram 1000 grāmatas, un tajā skaitā šie te vecie lielie klasiķi Rainis būs biezā slānī pieejams, lasāms, jebkuram pa brīvu tiešsaistē, bet mēs drīkstam digitalizēt un padarīt pieejamu vecos Raiņa izdevumus, kur mēs esam diezgan pārliecināti, ka arī, tiksim, ilustrators ir jau šo 70 gadus miris, bet nedod Dievs tagad, ja Zvaigzne, piemēram, izdos zelta zirgu ar jaunām ilustrācijām. Mēs teiksim, Rainis taču ir public domain, mēs viņu skanējām un liekam ārā. Mēs nebūsim pārkāpuši, protams, Raiņa tiesības, bet būs pārkāpts ilustrātora tiesības, redaktora, es nezinu, uz ko vēl varbūt tiesības uz salikumu, priekšvārdu, protams, jā. Tas ir fantastiskākais, labākais veids, kā pielikt klāt, ka tas ir redakcijā, kāda redakcijā, ka viņš ir pielicis priekšvārdu, pēcvārdu, pāris komentārus, un visu mēs vairs nedrīkstam šim konkrētajiem izdevumam savus nagus durt klāt. Vispār. Bet tas ir teorētiski attiektos arī uz šīs grāmatas, kas ir padomu laika izdotas, Marks, jā, kur ir tulkotājs, tur ir redaktors kaut kāds, droši vien, vai ne? Tieši tā, tas mums ir tas lielais, tas pleķis, ko darīt ar tiem darbiem, kas izdoti ir padomju laikā un kas ir izdota patiesībā sakot arī Latvijas Pirmās republikas laikā, kad ir šī te virkne. Mums tikko bija piemērs, kad mums savu gribēja nodot tiesības digitalizēt un padarīt pieejamu darbu, kas ir izdots Zviedrijā, un to darīja cilvēks, kurš ir šī te autora brāļa dēls. Tāpēc, ka viņš zina, ka viņam tam pašam autoram bija divi dēli, bet viņi kaut otrā pasaules kara laikā nokļuva Krievijā, par viņiem vispār nekādu ziņu nav. Un tātad viņš pieļauj, ka viņš ir vienīgais šis te tiesība īpašnieks, viņa tēvs arī ir miris, bet viņš tā droši nezina. Viņš saka, man liekas, ka neviena cita radinieka nav, bet es tā droši nevaru pateikt, bet es ļoti gribu jums iedot tās tiesības. Un tas ir ļoti grūti noskaidrot visus šos te tiesību turētājus, pirms mēs tā kā ar drošu sirdi sakām, jā, mēs varam viņu padarīt pieejamu. Tiks pieteiktas, un tad mēs tās respektēsim, ja, visi. Un ja viņas nebūs pieteiktas tajā digitālajā vidē, iespējams, ka tur tad kaut kāds savādāk būs tā varbūt situācija. Jā, man jāsaka, kā izdevējam, ka ļoti mīl fiziskos teksta nesējus, šie jūsu mērķi visu Raini digitalizēt un visu, jo izdevēji, cevišķi tādā mazā valstī kā Latvija, ļoti lielā mērā barojas no tā, ka angliski tas saucās backlists, nu tas ir tas, kas ir jau izveidots, ko var pārizdot un ko vienmēr zinām daudzumu nopērk, tas ir tā kā tāds pontons, kas tura, ja, to tiltu. Katrā ziņā tas aizcirtīs saknes tā diezgan dušīgi tai papīra grāmatu izdošanai, jo jaunās grāmatas ļoti daudz tiek finansētas no tām iepriekšējām ar to cerību, ka ar laiku tās jaunās atmaksāsies. Rainis taču ir, man liekas, lielākoties internetā jau tagad pieejams. Nu, jā, nu, tas ir kā viens tāds, bet nu, nenoliedzām mums arī vajadzīgajā grāmatā Rainis ir bijis un viņš ir pirkts. Un ja viņu vairāk nepērk, tad viņu arī vairāk neizdod. Ja? Te ir jautājums vai komentārs? Izdevniecība avots Jānis Lē. Papildinot Kilboks kundzu teikto, es gribēju nedaudz pie tās būtības, ko mēs esam šeit sanākuši. Tā būtība jau ir iekš tā, ka morāli un tehnoloģija. Mums jau tās šķēris Latvijā tā kā palielas ir. Tā tehnoloģija ir un tās morāles jau diezgan vāja ar to morālu mums ir. Mēs jau vērojam to, tas seks. Nu, mēs esam nonākuši tik tālu, kad mums e-vidē jau tā kā lasīt latviski nav nekā. Bet tas ir tikai tas sākums. Jo neredzu, teiksim, es neredzu to gaišo nākotni, tā kā tu teici, uz to, ka mums būs. Jo pagaidām neredzu vēlēšanos sakārtot šo vidi. Mēs izdevēji esam kā no vienas puses
kā jau te mēs skatāmies Dace un Kristaps tur uzdot jautājumus, ka tā kā vainīgi pie tā it kā nav latviski šīs e-grāmatas un nav viņa pieejama. Varbūt, kad mēģināsim paskatīties savādāk, vai izdevēji ir tie, kam šī vide ir jāsakārto, un vai izdevēji ir motivējuši vai veidojuši tos apstākļus, lai mēs būtu šādā vidē, tā kā mēs esam šai vidē, kad, teiksim, nu, tā morāli jau tāda, ka tas e-saturs jau tā kā neko it kā nemaksā, un ja maksā, tad maksā ļoti maz, ja vispār maksā. Un tās sekas, nu, es varētu mēģināt tā ilustratīvu pasniegt. Mēs esam nācija, kas it kā sevi cienam, un katrai sevi cienošanai nācijai ir tā kā vajadzētu būt enciklopēdijai. Latvijā mums, kas mums ir konverizācijas vārnīca, un Latviešu padomu enciklopēdija, pēdējā, cik tie gadi jau tagad ir, nu, nav tagad dokumentēti. Un, nu, es neesmu dzirdējis arī to gaišo skatu, kad mums veidotos kaut kas tāda veida darbs Latvijā, Latvijas nācija, Latvijas valstī, kad mēs kaut vai vismaz varētu redzēt, vai miršanas datumus saskaņo, redzēt, precizēt datumus, vienalga kā. Un, ja arī kāds Don Kihots rastos, kas tiešām vēlētos atjaunot enciklopēdiju Latvijā, izveidot, nu, izveidojam, nu, tur 10-20 sējumus. Nu, pirmo sējumu mēs tā kā esam izveidojuši. Vienalga, vai tas ir elektronisks, vai tas ir papīra. Lai mēs to vienreiz varētu saprast, izdevējam ir vienalga, vai tas ir elektronisks, vai tas ir papīra formāts. Izdevējs jau nav piesiets pie papīra formāta. Izdevējs veido šo tekstu. Un, ja sabiedrībā mēs to neapzināmies, ka tas ir izdevējs, ka šo tekstu ir izveidojis, ka šo grāmatu ir izveidojis. Un par to mums ir būtu tā kā vairāk jārunā. Nu, lūk, pie tās enciklopēdijas atgriežoties. Nu, tad viņi ir iznākuši šīs pirmais sējums. Zināms, daudzums cilvēki strādājis. Mecenāts ir ieguldījis lielu kaudz naudas. Un nākošā dienā, kad šis eksemplārs ir, visi mēs esam priecīgi, ja viņš ir pieejams elektroniski bibliotekās, visā tiešsaistē un gaismas tīklā. Un pārējos visos nesējos. Bet atvainojiet, ar to arī tas viss ir beidzies. Un vairāk, nu, nebūs nekā tā, jo tie, kas viņu veidoja, tie, nu, kā lai pasaka, tie var arī tā kā grib ēst, un pārējā sabiedrības daļa ir nolēmusi viņus, tā kā, nu, fiziskai bada nāvei, jo mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kur pa darbi kā ir jāmaksā. Nu, tā es gribēju pie tā pakavēt. Paldies. Paldies. Vai kāds grib reaģēt? Viestuši, jā. Nu, es nezinu, es baidos, ka pateicoties mūsu kultūras administratoru tuvredzībai, mēs iespējams esam diezgan jau vēsturiski nokavējuši iespēju tikt atjaunotajā Latvijā pie jaunas pilnvērtīgas un universālas enciklopēdijas. Šeit nav runa par Belkoņa izdoto reģionālo enciklopēdiju, kas mums ir zināmas tā arī plauktā. Bet, nu jā, un es pieļauju, ka viena daļa droši vien teiks, nu lūk, ja jau attīstītās valstīs Britu enciklopēdija beidz savu tradicionālo pastāvēšanu, tad kur tad mēs vēl tā kavējamies papīra formātā, nu jā. Jā, nē, nu es saprotu, ka tā izpratne sabiedrībai kopumā vēl daudz ko varētu likt vēlēties, un jūs pats pieminējāt, ka tā vida ir vēl gana tālāk sakārtojumu, un šeit vairāk kārt tika pieminēt arī PVN jautājums, un tāpēc nevēl tāda replika un varbūt kādu jautājums, ko izdevēju varētu teikt. Šķiet, ka Eiropā gluži vienādības zīmes starp likmi tradicionālajām un elektroniskajām grāmatām visās valstīs nav vienādi, jo Vācijā, piemēram, tam tradicionālajām ir 7% un elektroniskām 19%. Nu, Francijā ir tāda pat, un no šī mēneša tie ir 7%, un diezgan interesanti ir tas, ka Sarkozy ekonomijas nolūkos tad, nu, paaugstināja par 1,5% likmi, bet nu, tas viņa pretendents uz prezidenta posteni sociālists Alans sola, ka ja viņš uzvarēs, tad viņš atkal laidīs atpakaļ uz leju. Bet jautājums ir tāds, nu, mēs visi diezgan labi atceramies, ka pirms pāris gadiem pamatot Latvijas grāmatnieku sabiedrībai bija kreņķi ar šo te paaugstināto
likmi un jūs spējāt, kas ir tomēr saslēgties un būt diezgan vienoti un kaut ko panākt. Kā varbūt ir vērts paskaidrot auditorijai, kā tas Latvijā tomēr ir starp šo tradicionālo un elektronisko grāmatu, un vai tur arī vēl varētu būt nepieciešami kādu skaidrojumu vai cīņas pie varas nesējiem, lai kaut ko panāktu jums izdevīgāku? Šī elektronisko grāmatu aplikšana ar augstāku PVN kā pakalpojumu ir nāk no Eiropas. Un to jau Eiropas izdevēji cīnās, lai pazeminātu. Turklāt mēs jau šobrīd dzirdam atkal paziņojumus, ka varētu vispār PVN ražotājiem, tirgotājiem par presēm samazināt par kādu procentu, bet tas ir atkal jāizlīdzina, kas varētu nozīmēt, ka mums atkal ir jācīnās par tām pašām papīra grāmatām, jo ar kurām mēs šobrīd arī reāli finansējām elektronisko grāmatu tapšanu. Tas tiešām ir, un tā kā mums atkal stāv priekšā jaunas cīņas, jo arī šis 12% grāmatām pie mūsu mazās valodas ir stipri par lielu, jo mēs redzam, ka izdevniecības vairs nestrādā ar peļņu un nevar investēt nākotnē. Un vispār izdevējiem jau tā krīze, kas sākās tātad 2009. Gadā, bija ļoti smaga, jo mums PVN palielināja četrkāršoja. Citiem tur bija, tā teikt, pielika dažus procentus, bet mums no 5 uz to 21 tas bija nopietni. Turklāt tieši tajā laikā sākās šī tehnoloģiskā revolūcija. Mums izdevniecībai bija stāvēja miljonu darījums par elektronisko mācību līdzekļu izveidi, kur mēs sapratām, ka mēs nevaram vienlaikus gan samaksāt miljonu valstī papildus nodoklī, gan mēs arī to atlikām. Un pat pa posmiem šobrīd, ja mums nebūtu uzlikt šis nodoklis, mums šobrīd būtu pilnīgi visas dabas zinības visām klasēm elektroniskās mācību grāmatas, kas nav papīru grāmatas kopija, bet kur tiešām iekšā ir viss skolotājiem, skolēnam, mājmācībai, tur pieaugušam ir ko darīt. Tā kā, teiksim, tā tehnoloģiskā krīze plus valsts ekonomiskā krīze plus vēl absolūta ignorance. Pret grāmatu neatiecas kā pret valodas nesēju, kā pret mazas tautas kultūras nesēju. Angļu valoda taču ir visa zemeslode, un tur ir šis 0%. Visi arī runā angļu valodā. Ja? Mēs arī tagad, mēs redzam, mēs lasām angliski, mēs lasām krieviski, mēs lasām visos lasītājos latviski, reti, kurš runā pareizi lietojot kaut vai saikļus. Kamēr to mēs paši nesapratīsim un nedarīsim, neatbalstīsim, jo pret grāmatām pati valsts vara attiecās kā pret biznesu. Mēs darām, ko mēs varam. Komentāri replikas no auditorijas. Tad acīm redzot... Man ir jāsaka paldies visiem, kas šodien bijāt šeit. Paldies visiem, kas skatījās mūsu internetā. Liels paldies mūsu šīs dienas panelistiem, kuri, es domāju, ka mums radīja visnotaļ visaptvarošu priekšstatu par to, kas tad īsti notiek ar latvisko e-saturu un kā tas varētu attīstīties nākotnē. Paldies, ka bijāt ar mums uz redzēšanos.